Kas ir cilvēks? Radio studijā Tālvaldes Tālbergs un Juris Doveiko. Dievs ir parādījis žēlastību, un mēs varam būt atkal kopā raidījumā. Un mēs esam pateicīgi par to Dievam un arī priecājamies būt ar jums, cienījamie radioklausītāji un skatītāji. Un ceram, ka šīs 45 minūtes būs par svētību, un tas kungs svētīs to, par ko mēs domāsim. Un šodien turpināsim ciklu Domājošās sirds, un tas interesantākais ir, ka Domājošās sirds prāta aptumsumā. Jā. Es nezinu, vai es saku godīgi, es neesmu par tādu salikumu domājis. Domājošās sirds un prāta aptumsums. Jā. Tik tiešām ir tā, te arī tas attēls ir tāds, būtībā tas ir saules aptumsums, kas šeit ir attēlots, un saulē priekšā ir aizgājis kaut kas vēl, un tāds kāds ķermenis aizgājis priekšā. Un tas ir simboliski. Tas, par ko mēs zinām rakstos, piemēram, Jesajas 60. Nodaļā ir teikts, ka tumsība apklāj zemi un dziļi krēsli tautas, bet pār tevi uzlec kā saule tas kungs. Tad mūsu kungs ir saule, viņš ir taisnības saule, viņš ir patiesības saule, viņš ir viss. Bet kaut kas var aiziet priekšā, un tad iestājās aptumsums, kas tas ir, kas aiziet priekšā. Tas, protams, ir grēks. Tas ir vienīgais, kas var notraumēt šo prāta, jā, izziņas spēju un prāta domāšanu, redzēšanu. Tad grēks vispirms aptumšo mūsu prātu. Jā. Un tad sirds domas, jeb sirds arī, protams, tiek samaitāts. Un pēc, jā, un pēc analoģijas pie atgriešanās, interesanti, kad tas grieķu vārds prātam ir nūs, kā jau mēs teicām agrāk, un atgriešanās vārds ir metanoja, tas no tās pašas saknes, tātad pie atgriešanās notiek pilnīgi prāta pārmaiņa. Pilnīgi, tā nevar būt, ka kāds būtu atgriezies, bet viņš domā, nu, pilnīgi pavērts. Bet interesanti, pie atgriešanās tomēr Dieva gars runā uz sirds prātu, ne tā? Jā, tā ir skaitā. Garīgajā. Nē, nu, tā ir skaitā, tas ir... Jo pēc tam tev lēnām prāts, tavs loģiskais prāts saprot to pagaidu, kādos, piedod, mēslos es esmu dzīvojis agrāk. Jā, jā, protams, jā. Ir vajadzīga prāta atvēršana, kā kungs saka, atdarīt prātu, jo prāts ir apstulbots, viņš ir padarīts ar aklus, kā mēs pagājušreiz runājām, un tāpēc viņam vajadzīgs, nu, kā brīnums, vai ne, žēlastības brīnums, un tad viņš sāk, nu, pirmām kārtām viņš totāli pārvērtē vērtības, tas ir uzreiz, bet, nu, ne visos plānos un ne visos laukos, un tad ir tā, kā tu saki, vai nekad vēl jomās, tajās un citās. Tāpēc Romiešu 12 ir teikts par prāta atjaunošanu. Ne? Atjaunojoties prāta. Un tas ir domāts jau arī par ticīgajiem, jā, bet pirmām kārtām šī totālā pārvērtība, kas ir nepieciešama. Un pārvērtība tiešām ir nepieciešama mūsu prātam, jo cilvēku sabiedrību un katrs atsevišķi un viss kopā, mēs dzīvojam tādā prāta sagudrojuma pasaulē, tā varētu teikt. Un visi šie prātojumi, jeb gudrojumi, viņi ir, varētu būt, viņus varētu iedalīt tādās trīs daļās. Visās šajās daļās nav dievišķās gaismas. Un tāpēc cilvēks visās šajās trijās daļās ienes kaut ko savu, jeb pat satanisku, jeb kaut ko. Citiem vārdiem sakot, Dievs mums ir devis. Dievs ir devis visiem cilvēkiem sirdsprātu un mūsu arī loģisko domāšanu. Tas, jā. Un tukšs tur nepaliek. Jā. Vai nu mēs piepildam ar atziņu, kas nāk no tā kunga, Dieva gars, mēs atļaujam Dievu garam runāt uz mūsu sirdi, uz mūsu prātu, jā. Vai nu pretējā gadījumā tad jāvāc
tās pasaulīgās gudrības, jeb tās prātulas, jeb prātošanas. Un tad, protams, veidojās aplam uzskati gan par radīšanu, gan par sevi, gan par ārējo pasauli, gan par Dievu. Pareizi piezīme, tad tukši nekas nepaliek, un ja mēs sakam par prāta aptumsumu runājam, tad mēs runājam par garīgo prāta aptumsumu, mēs nerunājam par sajukšanu prātā vai to, ka cilvēks būtu dumšs vai nespējīgs. Nē, viņš ir ļoti, ļoti aktīvs prāta jomā, un prāta pasauli ir tik bezgalīga okeāns. Viņi ir saražojis ļoti daudz ko. Tātad viedokļi pa sevi, kāds no es esmu, kas ir cilvēks, kas ir pasauli, kas mūs aplēns, vai nekāda viņi ir, un kādas ir man attiecības ar viņu, un tad ir, protams, bezgalīgi daudz viedokļu par to, kas ir augstākais spēks, viņš vispār ir, un tad kā atkal, ko to darīt, jā. Tā kā tiešām ļoti bagāti ir šī doma pasauli cilvēkam. Jā, un tagad paskaties, prāta aptumsums. Divi cilvēki. Nu labi, tu un ja būtu vēl kāds, viņš saka, Juri, tev ir totāls prāta aptumsums. Ko tu tajā vecajā grāmatā esi tur atradis? Savukārt, tu redzi Bībeles gaismā, ka viņam ir prāta aptumsums. Jā. Jo, draugs mīļais, tu tur lasi, nezin kādas gudros, bet patiesībā tu dzīvo tumsā. Tad skaties vēl trešais variants, kas ir smagākais variants, ko es domāju, ka mums, kā Dieva bērniem, par to ir ļoti nopietni šodien jādomā. Vakar man bija raidījums krievu valodā un tikšanās ar mācītāju Sevčenko no Amerikas Savienotajām valstīm. Viņš ir Ukrainas, viņam ir liela draudz Sakramento, un vienu faktu, ko viņš sacīja, Amerikā zeļ un plauksts šobrīd pret kristietību, pret Dievu ateisms. Tiešām. Zeļ un plauksts. Trakākais ir kas, ka jauns cilvēks, kurš bijis pat līderis, jauniešu vadītājs draudzē, kļūst par ateistu. Un šobrīd jau caur sabiedriskajiem šiem te tīkliem jau ir sev dabūjis 200 sekotājs no citām draudzēm jauniešiem. Šausmīgi. Un faktiski, kas te notiek? Te ir tā prāta un sirds domāšana. Tā mums, te mēs tā izskatām to, un tas ir brīnišķīgi, un liekas, ka mans prāts jau stabili domā tikai par Dievu un tikai par Kristu. Bet Kristus jau brīdināja, pielūkojiet, ka jūs netiekat pievilti. Tieši tā. Un gan sirds, sākot ar sirdsprātu un beidzot ar manu intelektuālo prātu, manām zināšanām, man pārliecību, man vispārējo. Bet saproti, ja 200 jaunas cilvēks, tu vari jau dabūt savā pusē un veidot diskusijas un vispārējo. Tas ir līdzīgi, varbūt, kā pēc otrā pasaules kara kļuva populāra tāda gan filozofija, gan arī teoloģija, kuras nosaukums Dievs ir miris. Un viss tas ir valstīts uz dzīves nihilismu, uz noliegumu, uz to, ka mēs neredzam vai ne, mēs redzam tikai slikto. Tātad tas arī ir prātojums, jā. Tātad viens no šiem, un ja mēs viņu varam ietilpināt vienā no šīm trim kategorijām, tad tas ir arī prātojums par Dievu. Bet, diemžēl, tikai ar šo, tas grieķu nozīmē noliegums. Tad ateisms nozīmē nav Dieva, ja noliegumu. Tātad tas, nekur viņš nevar izsprukt ārā no prātojuma sfēras. Viens no tādiem pašiem pieņēmumiem tikai, ja. Un tas pieņēmums sākās, lūk, ar šo te vārdiņu, ko grieķiski sauc logismos,
kas nāk no šīs otrās korintiešu 10:4-5. Ja, un tas ir tas, ko Pāvils saka, mēs apgāžam prāta sagudrojums, tas ir logismus, un jebkura augstprātība, kas saceļas pret Dieva atzīšanu. Lūk, viss jau sākās ar šo logismos, un tā ir doma. Sākotnēji tā ir doma, un cilvēks viņu var pieņemt. Viņš var pieņemt arī jebkādu domu un sākt viņu, kas ir kāds viņu var ieperēt viņā, un tā viņš viņu kultivēja domu par to, ka varbūt mans dzimums nav tas īstais, varbūt es piederu citam dzimumam, jā, viņš vienmēr sākās ar kaut kādu domu, un tad viņš... Ja es iepriekšējā laikā esmu bijis lopiņš, un jā, cilvēks, un pēc tam būšu tieši tā, kukainis. Tās ir pirmkārt, tā ir pirmkārt logismos doma, un tad tas var izaugt par iztēles priekšstatu, kas dabiski ir sasaistīts arī ar sirds, arī ar jūtām, vai ne? Viņš ar sāk atbilstoši justies, un kad šī ir viņa tur kāda reinkarnācija, un ka viņš tur ir bijis iepriekšējā dzīvē tas un tas, viņam parādās deja vu sajūtas, saucamās, un tad iet vēl tālāk, viss parādās argumenti, teorijas un koncepcijas. Interesanti, šis vārds logismos no otrās korintiešu, tas ietver to visu, tas ietver gan vienkārši domu, gan un angliski to mēdz tulkot kā imaginations un speculations, un spekulācijas arī ir, teiksim, viņas nav dibinātas nekādos faktos, bet tie ir pieņēmumi, kuri rodās prātā, tās ir tādas teorijas, iztēles, lietas, bet arī tas, ko pie kā cilvēki nonāk, teiksim, spriežot, izsakot viedokļus, diskutējot savā starpā, kā apustuļu darbos 17. Nodaļā, viņi neko citu labāk nezināja, kā tikai klausīties kaut ko jaunu aeropagā un spriest par kaut ko. Un tā lūk arī šajā bildītē redzam, jā, ne, vīri, kas ir ļoti gudru ģīmi, ne, runā nezin par ko. Bet viss tikai ir jautājums, vai ne, kur visā šajos viedokļos, spriedumos, vērtējumos, atzinumos, kur tur ir patiesība, vai man vispār ir interese zināt patiesību un pārstāvēt patiesību. Ja man ir man ir svarīgi paust sevi, vai ne, un tad tur nāk lūk šī augstprātība kopā, jā, jo kur ir es, kur ir mans, es mans, vai ne, mans uzskats, mana teorija, un tā tālāk, vai ne, bet ja tā saceļās pret Dieva patiesību, tad ak vai, nu, īsts viņai kājas ir, un vispār, kāda tam ir nozīme. Es kādreiz klausījos tos politiskos šovs pirms gadiem ilgiem, un tur bija saicināti, nu tā saucās Domburs šovs un citi, kur ļoti daudz prominentu cilvēku saicināt, un viņiem visiem jautā viedokļus, un tā viņi visi runā, un tas ir pirmā brīdī liekas ļoti interesanti, jā, jo viņi izsaka to savu viedokli, bet beigās tad tas rezumē, tad kāda ir patiesība, tā arī mēs nezinām, jā, beigās tā arī nekā nav. Tā mēs esam, kā saka, iegrimuši šajā prāta pasaulē, bet patiesība. Bet atkal no otras puses nerunāt un klusēt un nu, nejautāt, nu arī nav labi. Nē, nu neapšaubām. Un te es domāju to pozitīvo, ko mēs iegūstam un tad kādām tām sarunām vajadzētu būt. Un te ir tas Bībelē ļoti vienkārši, lai tavs jā ir jā, un nē ir nē. Bet vienalga, vai tas ir politiskās sarunas šobrīd, arī reliģiskās sarunas, jeb ticības sarunas, viss ir tā, krieviski ir doja okola. Tas ir, nu, tā kā ir, tā kā nav. Virspusēji neviens neko nepateiks konkrēti. Tu prasi konkrēti jautājumu.
Nu mani tas tracē, tāpēc bieži radio klausītāji dzird šito skaņu. Bet nu nedrīkst tā. Es saprotu, ka tā ir vesela māksla. Daudz runāt, bet neko nepateikt. Kā tas var tracināt, tas ir ārprāts. Tā ir tieši šī laikmeta gudrība, lai tev nevar pieķert vārdos, lai tu var vienmēr tā izsprukt cauri. Un te es gribētu parādīt īsumā, pie kā noved šīs prāta pasaules prātojumi. Šeit ir neskaitāmie ismi. Tātad tie vairs nav tikai viedoklīši tādi, kur tur kāda vai ne, tur viena tante teica. Ar ko atšķirās, lai cilvēki saprot isms no viedokļa? Jā, tad katram ir burtiski, katram cilvēkam ir kaut kāds redzējums par dzīvi, kaut kāda izpratne, ko viņš tur veido, kā saka, viņš tur lipina kaut ko, nu ķibina pats ne, savā stūrīti, viņam tur ir savu zaķīšu, kaķīšu, bet tas nav isms, tātad, un isms parādās tur, kur šie viedoklīši jau ir tik tālu attīstījušies, kur viņi ir pacēlušies lielu viedokļa līmenī, ka tas ir kļūst par teoriju, ka tas ir kļūst par hipotēzi, par sistēmu, par atziņu sistēmu, kas ir apkopot, un tad to pārstāv jau daudzi. Tas nav tikai viena cilvēka, jau, bet vesels varbūt sabiedrības daļas jau, uzskats un tā tālāk. Citiem vārdiem, katrs ar saviem kaķīšiem, zaķīšiem nāk veido ismu. Nu, negloži tā, bet neviens neiztiek bez tā, ka viņš no kaut kā ir barojies. Uh-huh. Tikai tas inteliģents trūkums kādreiz ir tas, ka cilvēki nezina, no kā viņš ir barojies. Viņš pārstāv kādu ismu, bet viņš nemaz nezina, ka viņš tā ismā ir iekšā. Kur patiesībā tas isms ved un kas un ir saknes? Viņš ved, un kur viņš ved, jā, un kas ir saknes, ja tas atkal man tracinē, jo es kā pasniedzējs, man svarīgi, lai cilvēki gribētu domāt, lai viņi gribētu domāt kritiski, jā. Kritiska domāšana nav slikta lieta, jā. Tad mēs neesam aicināti akli visu pieņemt, vai mums ir jāpārdomā, jāizspriež arī uz Bībeles vārdu pamatu un tā tālāk. Bet, ka mēs negribam domāt, mēs vienkārši pieņemam ātri un tas, kas ir izdevīgi, varbūt. Tad šeit ir, piemēram, nu, daži ismi, ja kaut gan tu redz, ka tas ir tas līdzinās tā kā veciem rādio, ja? Mm-hmm. Es redzēju vecās to skalu. To skalu, kur var arī virpināt to lielo ripu tad uz priekšu un uz atpakaļ. Un man kādreiz arī tāds bija Rigons saucās, un tad tur varēja. Un šīs ir kā stacijas, ja? Un tās ir vecās stacijas, pieņemsim, animisms un politeisms un henoteisms un hedonisms, dualisms, panteisms, misticisms, asketisms, daudz vecu lietu, ja, un tad ir jaunās stacijas, jaunās pavisam tādas, vai nekas sākās ar 17. Gadsimtu un racionālisms aiziet vaļā, deisms un naturālisms, humānisms, pragmatisms un darvinisms, ateisms. Pozitīvisms, eksistenciālisms, jā. Nihilisms, plurālisms un relatīvisms. Jā, un tici man, šis ir tie tikai nedaudz tādi, nu, par kuriem jāsaka, par tos visi zina, un tas ir tā kā mācība grāmatā, tā kā. Bet aiz visiem tiem stāv bezgalīgi daudz viņi. Tik daudz, ka nevar ne saskaitīt, ne uzrakstīt, vienkārši tas būtu milzīgs darbs vispār to apkopot, vai ne, ka mēs kādreiz pa fobijām runājam, te bija tāda paka uz galdu, ja? Jā, bet tagad tu gribi sacīt, kā humānisms un dievu vārds neiet kopā. Tu gribi sacīt, kā pragmatisms un dievu vārds evaņģēlijas sludināšana neiet kopā.
Tas ir labs izaicinājums. Es tev jautāju. Piedod man, tu jau zini man. Jā, tā ir veca diskusija, veca diskusija. Un Rotterdams Huma, tas Rotterdams Erasms, kas bija uz, kas ir katoļu baznīcas dēls, un tomēr viņš ir humānisms. Kāds viņam bija dialogs ar Luteru, piemēram? Nu, interesanti, vai ne, kā viņi runāja viens ar otru. Viens ir cēls un skaists, no Rotterdams Erasms, un tik glancēts vārds. Otrs ir rupš brīžiem, ļoti zemniecisks, māks sist pa galdu, ne, un nosauk kaut kādos vārdos arī tāds par ēzeļu maurošanu, viņš runā. un tomēr, ja viņiem ir tik liela, tik asa, tas astas pretstats, ka pirmā brīdī liekas vai dieniņu, vai tad dievam ir kaut kas pret humānismu, jā, bet kad jautājums nu, nonāk pēc būtības, jā, tad kas ir, Kristus ir centrā vai cilvēks ir centrā? Tad izrādās, ka tur tas vairs nav vienkārši jautājums, ka teikšu, nu, paspēlēsimies ar vārdiem. Jā. Kas tev labāk patīk šeit no šitā visu? Pagriezīsim šo rādio ripu un aha, humanismu stācija aiziet vaļā, vai ne, interesanti mūzika, skaist, nē. Bet kad garīgā plānā mēs aiziem, kad mēs paskatāmies aiz aizkariem, aiz kulisēm, kas tur notiek, jā, tad tur notiek tīrās šausmas arī ar šo humanismu. Humanisms bija arī tas, kad Pēters teica Kristumu, saudzē sevi, un tā kā es sev žēlīgs, tas arī ir tā cilvēka centrā likšana, un maksimāls rūpes par cilvēku pirmā brīdī liekas ļoti skaists, bet tālākajā brīdī atsedzās tās šausmīgās saknes, kas ir atkāpies sātani, jo tur sātans aizstās tā. Daudziem klausoties tevī šobrīd un arī uzdodot man jautājumu šādi liekas, ka nu, pilnīgi ārprāts, kas ar jums brāļi notiek. Es tev uzdošu vēl vienu citu jautājumu, vai tiešām Dievs nav humāns? Dabies te runa par definīciju, ja tagad, nu, ko mēs definējam ar humānismu, ne, ja humānismu ir vispār mīlestību uz cilvēku, tad jā, vai ne, Dievs ir mīlējis cilvēku un atdevis savu dēlu par viņu, un lūk, mūsu uzdevums ir pieņemt, bet ja mēs humānismu saprotam to, kad cilvēks ir visu lietu mērs, kā tas jau no antīkas bija zināms, vai ne, visu lietu mērs ir cilvēks. Tātad, kas tad ir reliģija, piemēram, ja kas tad ir Bībele? Tad, no humānisma viedokļa ne šis vārds stāvēs centrā, bet es stāvēšu centrā un es izvēlēšos sev, un arī pragmatismu šeit labi derēs. Izvēlēšos tas, kas man dēr, kas man ir ērts, ne? Dieva apsolījums, pragmātiski paņemsim. Paņemsim visu pragmātiski un sanāks mums visam cita mācība, sanāks cits evaņģēlis, cits Kristus sanāks. Un vēl trakāk paskaties pluralisms un relatīvisms. Jā, tie ir paši jaunāk. Šobrīd pluralismu mēs pat tik daudz, pat faktiski jau tas jau ir jau tā, jau ir iegājis, jau vienācis jau iekšā. Es tagad runāju par draudzi. Relatīvisms tas pats. Jā. Vispār, ja mēs pat varbūt būtu jāpadomā kādu raidījumu par šiem jēdzieniem, diviem, trijiem, parādīt to, cik baisi mēs jau esam pieraduši pie šiem terminiem, jeb pie šiem ismiem. Jā. Un vēl trakāk, kā mēs tos ļoti veikli saliekam kopā ar Dievvārdu. To vienmēr var mēģināt darīt, tas ir sens paņēmiens, un to dara visi. Nē, es to redzu, ka tas ir sātans ir jā. Pat maģijā to var darīt uzkārt krustu kaklā un noskaitīt pat tēvreizi, un tai pašā laikā palikt tomēr maģiskajā pasaulē. Bet saprot, Dievvārds saka, es jūs iznīcināšu, ja jūs tā turpināsiet. Es iznīcināšu pasaules gudrību un gudro prāts un visu šos spriedelējumus. Un paskaties, un ja jūs nenāksiet ārā no šiem ismiem, tad jūs arī zem tā sitienu trāpīsiet. Nu, tā sanāk,
kas vēl te nav uzrakstīts, bet kas vēl ir viens izsmus, piemēram, kas ir uzvarējis visu pasauli gandrīz, tas ir feminisms. Un viņam bijuši vairāk trīs viļņi ir 20. gados, 60. gados un tad masīvi 90. gadi, un tā mēs esam nonākuši līdz radikālam feminismam un līdz dženderismam un līdz tām lietām, kur jau prāts vairāk netver vai nekas tas vispār ir. Bet pie tā pierod, un tad tās vērtības arī tā pārstāv tieši vai netieši vai implikācijā pārstāv. Jā. Tāda ir tā lieta, kad mums ir atbildība tomēr nelaist caur sevi visas domas, jeb visus mēdījus, kas mums grib kaut ko pludināt mūsos, jeb visas grāmatas, bet izšķirt, kas tas pavot, kas tas ir tīrs, vai kas tās pa idejām, kas tagad nāk. Jā, bet brāli, es zinu, ka mums laiks steidzās, bet tas nekas, es ceru, tas kungs mums atļaus vēl. Paskaties, vēl viens īstenis – pozitīvisms. Tu pats zini to, kā ir veselas draudzes, pat simtiem draudžu, kristiešu tūkstošiem, kas uzsver šo ismu. Un tikai runā pozitīvi, domā pozitīvi. Un tad tu arī darīsi pozitīvi. Jā, mazliet tur tāda lieta pozitīvisms tajā jauno ismu kategorijā, viņš ir saistīts ar zinātnisku un pieeja, kad pozitīvisms tikai gribēs to, kas ir pierādāms, pieņemt un neko vairāk to, ko var pierādīt, pārbaudīt, sataustīt, tas būtu tas vēsturiski raugoties pozitīvisms. Mm-hmm. Bet tas, ko tu gribi uzsvērt, tas nāk šeit klāt pie pragmātismu, plurālismu, relatīvismu. Tas nāk klāt kā pozitīvā domāšana un viss šie jaunie sevis transformācijas. Pareizi, un caur pozitīvo domāšanu paskaties. To pašu feminismu mēs iekļāvjam draudzē, jau esam iekļāvuši. To pašu vēl pārējās visādas novirzes mēs iekļāvjam draudzē. Jā. Un tas ir tas bīstamākais. Iekļāvjam, jā. Un tad mēs arī brīžiem pat kaunamies atvērt vienu otru rakstu vietu. Jā. Kur tas stāv pretstatā ar to, un tad viena izliekās, ka viņi neredz tās rakstuvietas, citi sāk laust viņu. Jo, sākums stadija pozitīvisms, nu tas ir mana teorija, nu kā es viņu redzu, sākums stadija pozitīvisms, un tālāk tas iet uz visu iekļaujošo. Mm-hmm. Inkluzīvisms. Pareizi, un aiziet. Pozitīvi domā, ir taču labi. Un nu jau paskaties, jau mēs jau izrādās esam visā pasaulē viena dieva bērni, kas ir pilnīgi pretrunā ar dievām. Jā, viena planēta, viens dievs, viena tauta. Jā. Mums būs par to vēl runa vēlāk. Ne? Tātad tā problēma ir kāda. Mums vajadzētu spēt atšifrēt, tāpēc mums tā tēze ir pie šīs visas tēmas, pie šī cikla ir nevis vienkārši informēt par to, ka ir tādi nolūkismi un no kas vēl viss ir, bet gāst zemē prātojums. Tā tur ir pa Pāvela rakstīts. Tātad mūsu uzdevums gāst, atmaskot, atšifrēt un burtiski, kas saka, novēst, jo šie prātojumi ir 99% gadījumos, varbūt pat 100, ir aplami, un viņi ir jāatmasko un jāizvieto ar biblisku. Jā, atstāju šo slaidu, un es vien divus iepriekš, un lasīšu to pašu rakstuvietu, ko tu brīnišķīgi izvēlējies. 2. Korintiešiem 10:4-5. Mēs apgāžam prāta sagudrojumus un jebkuru augstprātība, kas saceļas pret Dieva atziņu. Faktiski visi ismi ir augstprātības iemiesojums. Nu, sakne ir augstprātība. Jā, ja mēs vienkārši nodalām, piemēram,
Nu, monoteisms, kas nu, ir pēc definīcijas, ja mūsu atziņas sistēma, mēs ticam vienam dievam, vai ne, nu, to arī sauc par īsmu, ja, bet ja, ierobežojot tos gadījumus, ka mēs absolutisms var būt labs vārds, jo mēs neticam tam, ka patiesība ir relatīva un ka visu var tā kā vien vēlies, bet mēs sakam, ir viena atklāsme, viens vārds, viena patiesība, tas var būt labs ar dažiem ierobežojumiem, ja, bet pa lielam, ļoti lielā mērā, gandrīz katrs, kas šeit ir nu, minēts, ir augstprātības paraugs. Tieši tas, ko tu pareizi precizēji, jo šeit mēs lasam, Pāvils saka, kas saceļas pret Dieva atziņu. Jā. Jeb atzīšana. Tas ir pret to, kas pareiz, ir Dieva vārdā. Monoteisms skaidrs, viņš nesacījās. Jeb kristocentrisms, mēs kādreiz sakām, arī to ismu mēs lietojam. Jā. Tā kā viņš nav nu, 100% vienmēr ļauns, bet par lielam, teiksim, šīs ir filozofiskas sistēmas par lielam, un viņas ir, tie ir prātojumi, jā, un ļoti lieli prātojumi, ar ļoti lielām ietekmēm. Jā. Pastāmies arī hedonisms. Būtībā tas ir sena mācība. Hedonisms nozīmē hedonē laima bauda. Tad cilvēkam ir bauda, visa dzīve grozās ap to, kā viņš var maksimāli baudīgi nodzīvot. Ne tikai tādā rupjā nozīmē, ka viņš nu grēkos no rīta līdz vakaram, bet ka viņš radīs paradīzi sev apkārt un baudīs dzīvi. Ja, tā ir vesela filozofija, kas ir sākusies grieķu laikā, bet viņi ir šodien ārkārtīgi piesātinājusi, piesūkusies klāt ne, šajā, kur mēs izvēlamies savu garīgumu, kur mēs izvēlamies tā saka, to burbuļvannas reliģiju. Mēs izvēlamies konfesiju, kas mums patīk. Es izvēlamies, es saku, mācītājs, kas kutina mums ausis, un tā joprojām, un tas viss ir hedonisms, ja? un tā daudz. Un ja tu jau esi tādā draudzē, tad tur ir nākošais īsums dualisms, ja. Automātiski, jo bez tā nevar. Un tad, ja tā jau tev ir tas, tad paēj atpakaļ, redz, kur materiālisms, kurā draudzē nav šobrīd materiālisms savā veidā. Jā. Es šobrīd tikai... Tādā pārnestā nozīmē, pārnestā to mēs varam nozīmē. To saprast. Jā, kad materiālisms arī tas ir, kad materiālais ir centrā un ļoti būtisks un uz tā viss būvējas. Taisnība, te prasās pilnīgi vai viens pētījums par to, kā viena doma sistēma var veicināt otru un kā pārplūst šīs te domas. Un tas, kur mēs šodien dzīvojam, tas jau ir kokteils. Pareizi, bet kāpēc es varbūt te apstājos? Tikai tāpēc, ka ikdienā man nāks ar šo te saskarties. Tev tāpat nāks ar ikdienās ar šo sastarties. Un ja tu nesaproti un neredzi to būtību, tad nav iespējams apgāst prātu sagudrojumu. Tieši tā. Jo vai nu tev viņš ir pārņēmis, un tu jau dzīvo tajā dualismā un inkluzīvismā un relatīvismā, un tu jau nu, tā ir visi pieņem. Un tad tu vairs neko nevar apgāst. Jā, tu nevar nodistancēt. Un es tā domāju šodien, nu būsim godīgi, katrs atbildēsim, gan es, gan tu, Jūri, gan radioklausītāji, gan īpaši draudžu vadītāji, līdz pat augšējām cepurēm. Mēs apgāžam prāta sagudrojumus. Kad tu pēdējo reizi esi apgāzis prāta sagudrojumus? Vienkārši es uzdošu šo jautājumu. Un kādus tu esi? Kādus? Pēdējo reizi un kādus jā, tu esi? Jā, un jebkuru augstprātību, kas saceļas pret Dieva atzīšanu. Jā. Jo, ja mēs jau sākam pragmātiski domāt, un pragmātiski mums vajadzīgs, nu šodien teiks, nu kā tu, nu, kas te tu te... Pragmātismu tā ir liederība. Jā, liederība. Tu skaties tīrā nākotnē. Tīrā liederības filozofija, kas es nevis pa patiesību, bet pa liederību domāju pirmām kārtām. Un paskaties, es pragmātiski domāju un šodien labāk noklusēšu un nerunāšu. Pragmātiski mēs varētu arī padomāt, vai mums vispār šo te vajadzēja iekļaut raidījumā. Nākotnē, pēc gadiem. Vai tas labi atsauksies?
Jā, jābūt gudriem, kā kāds teiks. Vai ne? Jā, jo tu saskaries uzreiz. Un tas ir eksistenciālisms, iesviestīja pasaulē šeit, un pasaule ir naidīga un briesmīga, jāmāk viņā dzīvot. Jā. Un tūlīt pat nāk klāt arī deisms. Kas ir deisms? Atšķirībā no teisma, kas ir dieva atzīšana, reāla dieva, kas ir gan radītājs, gan arī tas, kurš uztur šo pasauli, dzīvi un reāli, kurš ir klātesošs. Deisms ir tas ar dēburtu, tas, kur dievs ir reiz radījis kaut ko iesācis, palaidis un tad aizgājis. Un par viņu var teikt, Dievs emeritus, tāds pensionētais, un viņa nav. Viņš it kā ir, jā. Bet viņa nav. Un tad cilvēkam ir teorētisks uzskats par Dievu, viņam ir teorētiska baznīca, teorētisks Dievs svētdienās, bet viņam nav dzīvais Dievs. Tas varētu būt līdzīgi, kā es dzirdēju, ka Dievs ir radījis visu pa 50%. Aha. Un pārējais ir pašam jāattīst. Cilvēks radīts 50%, un pārējais tad tu pats attīsties. Nu. Jā, pats savus laimes kalēs, un tur tik tiešām mēs redzam, ka viņi sastrādājās kopā. Un tur, kur ir šāds deisms, piemēram, tur, kur viņš ir attīstīts, jā, es tā dzīvojam ar šādu dualismu sadalītību, jā. Tad rodās, kas rodās, garīguma vakums. Dabis, ka svētā gara tur nav tādā dzīvē, kur ir šādas prātojuma abstrakcijas, kas neatbilst patiesībai, vai ne, cilvēks ir maldos. Un tad rodās vakums, garīguma tukšums. Bet tukšums, kā mēs zinām, nevar pastāvēt. Vakumam ir spēks milzīgs, jo lielāks vakums, jo viņš tev mēģina kaut ko ievilkt sevī. Jā. Un tad notiek sekojošais. Cilvēks tīri vai instinktīvi pietuvinās, viņš pats nezin kā, viņš pietuvinās vienam tādam animismam, kas ir gan šamaņu mācība, bet ļoti daudz šamanisma elementi ir atrodam reliģijās. Ja? Šamanisma, kad viss ir dzīves, visur ir gars, viss ir garīgs, un ļoti daudz tādas animisma metodas, kuras cilvēki lasot grāmatiņas vai nepārņem, un viņi sāk šo garīgumu kaut kā paši veidot, bet tikai ne jau īsto garīgu. Viņi pārņem to no kaut kādām svešām mācībām, un tad viņiem trūkst garīgums, un tad viņi vēršās pie šī, kas ir misticisms un asketisms. Tas atkal piedāvā ļoti dziļu, ļoti, ļoti kaut ko tādu, un tā redz, viss var sadzīvot, ir daudz, kas var sadzīvot kopā, ja mēs teiktu, aiz tā stāv gars, ja mēs teiktu tā. Tad modernais cilvēks, viņš varbūt apsēsts ar tik daudzām lietām vienlaicīgi, ka viņā leģionas bet dzīvo. Bet te ir nākošais jautājums. Pirms es to jautājumu saku cienījumie radioklausītājiem skatītie. Kam ir iespējams internetā noskatīties šo video? Lūdzu, tiešām noskatīties, jo šeit jūs redzēsiet brīnišķīgu šo te vecā radio principu skalu. Bet jūs tad arī sapratīsiet, jums vieglāk būs sekot līdz. Bet tas mans jautājums. Tu pieminēji gars. Jā. Vai aiz šiem visiem ismiem taču ir gars kāds? Jā, personīgi es tam ticu. Jā. Es ticu, ka cilvēks ir apsēsts, bet ne tādā nozīmē vienmēr kā demonizēts un kā ārprātīgs. Nē, es tagad nedomāju par cilvēku, kas viņu par viņu domājiem, nu mēs tagad arī runājam par visiem šiem te ismiem, bet tas, nu mans priekšstats ir, ka aiz, nu kaut vai darvinisms, nu paņemsim visu vienkāršāko. Un ne tikai, jebkuru. Nu bet piedod man, nu aiz tā nestāv Dieva gars. Nestāv, jā. Nestāvēja tad, kad viņš dzima. Tas ir pasaules valdnieka un šīs pasaules sistēmas gudrojums, un aiz tā stāv hierarhija, noteikti velna hierarhija. Un ja tā ir velna hierarhija, līdz ar to tie ir visi velna meli. Jā. Iepretim Dievu vārdu.
Un to katrs var pārliecināties, ja viņš pieķerās kādai šādai sistēmai, ja viņš viņu sāk uzņemt, ja viņš lāk lasīt grāmatas, viņš kā Nīčes grāmatu izlas, ar viņu var notikt bēdīgas lietas. Tas ar manīm notika, kad es, nu, toreiz neticības laikā dzīvodams, bet es izlasīju Jaugas Ramača Raka grāmatu dzīves kompass. Un tik tiešām tas labs nosaukums. Caur to iegāja gars manī, jo, nu, kā, kāpēc es to saku, kad pēc tam sekoja parādības, un sākās tāda izraušana no ķermeņa ārā, nu, laika pa laikam, un tāda tā saukumā klejošana astrālā, jeb kā to varētu teikt, un kā es to zinu, es zinu, tāpēc, ka es izlasīju to grāmatu, pieņēmu tos uzskats un aizgāju, tātad. Tik vienkārši? Pārāk vienkārši brīži. Tā liekas, ka, kas tur sarežģīts. Kāpēc tas ir vienkārši? Ja mēs svēto garu saņemam caur ticību, un tas taču ir vienkārši. Jā. Rakstīts ne pēc darbiem jūs saņemat garu, ja? Ne pēc bauslības darbiem, bet vienkārši ticot, ticības vārdu sadzirdēdam, ja? Un pieņemdam un saņemat. Tad tikpat skaidri tas arī var notikt, tikai ar mīnus zīmi. Ja? Tad tu lasi kaut ko, tu pieķeries kādam no šādiem te aplamiem uzskatiem, tu pieķeries ticībā tam, tad veidos savienojums. Savienojums tikai aplams uz garīgā. Tas ir tas, par ko jau mēs esam uzsākuši vispār šo visu garo sēriju, jā, kas ir cilvēks. Jā. Šie te brīnišķīgie mūsu vārdi, caur kuriem nāk kaut kas iekšā. Jā. Vienalga, vai tas ir augsts vārds, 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 prāta, doma, vārds. Un mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem šodien. Tieši tā. Man nāk atkal atmiņā un brīdinājums no Kristus, pielūkojiet. Jo tajās dienās Sātans mēģinās pievilkt, ja pat iespējams izredzētos. Un tas nenozīmē, ka tu esi, tu lasi Dievu vārdu, un tu, bet ja tu nu tā, savas redzes loku paplašināšanai paņēmsi vienu šādu te grāmatu, ko tu nu pat tās nosauc, es pat viņu negribu atkārtot, tad tu riskē ar to, ka tevi ienāks cita domāšana un pievils. Jā, un tu sāks redzēt pasauli citādu. Jā. Un sāks sevi redzēt citādu, Dievu redzēt citādu, ja, par ko mēs izaizpumtām. Necaur Dievu prizmu, necaur, jā, necaur Dievu to prizmu. Necaur to logu, kur Dievs mums ir paredzējis, lai mēs tikai caur šo logu skatāmies uz reālo. Jo reālais ir ļoti plašs, ļoti plašs, bet mēs nevaram teikt, ka šis vārds izsmeļ visu, kas vien. Nē, bet tās lietas, kas nav atklātas, tās pieder Dievam. Bet tās, kas ir atklātas, tās pieder mums un mūsu bērniem, lai mēs pildītu, lai mēs skatītos par šo logu un dzīvi būtu. Jā. Es pat gribu teikt vairāk, tā šīs lietas, kas ir atklātas, viņām ir jāpieder tev un man. Jā. Un ja tu viņas nezini, tad kā tu viņus var piederēt? Jā, caur kādu logu tad tu skatīsies, jā, tu griezīs rādijā un kurai stacijai tu uzdursies. Un nākošais, tad padomāsim. Nu pat mēs visi brīnišķīgi saucām, Kristus ir augšām celies. Patiesi augšām celies. Mēs esam ar dārgām Kristus asinīm atpirkti. Kāpēc? Lai mums ir dots uzdevums. Lai šo te visu samazgu spaini apgāstu. Lai nogāstu. Bet mīļie nevis, lai ienest iekšā pie troņa, un smirdīgi spaini ar visiem ismiem. Cik tas viss tas ir vārgs un cik tur padomāsim vārgs par šo te. Tik tiešām. Mūsdienīgi ir skaisti, mūsdienīgi it kā prasās visas ismi un vēl nezinkās. Piedodiet, tas ir visas samazgas. Smirdīgas, samazgas, prātojumi, kaut kāda satanišķi, es nebaidos sacīt, aiz kuriem nestāv Dieva gars. Daudz, kas no tā ir tieši satanišķi prātojumi. Jā, un tagad mēs to iekļaujam, mēs esam moderni, lai vairāk draudz cilvēks dabūtu. Tieši otrādāk, man pat gribētos teikt, steidzīgi aizklapējiet ciet šītās te viss iestādes. Man pat kauns nosaukt viņus par baznīcām, par draudzēm. Un es zināju viņu vidū tikai Kristu un to pašu
krustā, krustā sistu. O, piedod, Jūri, ka es tev apstādināju uz šo te. Slādījām. Izrādās, tas mums bija tikai ceturtais slaids, jeb ceturtā jā. Doma no 23, kuras bija šodien sagatavotas. Kungs, palīdz mums pastāvēt tevi. Es lūdzu, Dievs, šķīstu mums. Piedod mums, ka mēs ar visiem šiem izmiem esam nodarbojušies. Ka mēs esam viņos iekšā. Es lūdzu tev, Dievs, piedod. Šķīstu mums. Šķīstu, es tev ļoti lūdzu. Ved ārā, kungs, Kristu, savā gara spēkā. Savus bērnus ved ārā no visiem izmiem. Es tev lūdzu. Jēzus Kristus, vārdā. Es tev lūdzu. Paldies par tavu žēlstību. Paldies. Mēs tev pielūdzam un mēs tev slavējam. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen. Amen.